Paradijs kan afkort, nee. Tas nebija viss. Čau visiem, šobrīd mēģināju nedaudz kaut ko pafilmēt. Un jā, kā vienmēr, tad, kad gribas pafilmēt un papļāpāt, pabraukāt, tad noteikti lietus. Jā, šobrīd esmu uzlicis nedaudz lampiņas citas. Nevar īsti redzēt, nu pareizi man teica, ka tās zilās neredzēs, ja nemaz. Man ielika tas iekšā cipā pēdiņās ksenoni, nu nav īstie, man negribējās pagaidām neko, uz sezonas beigām mainīt īpaši, pa ziemu to varēs izdarīt. Pa ziemu es gribu vispār ielikt iekšā īstos ksenonus, protams, engilācijas arī gribu, redzēju ebaja, bet nezinu, kā īsti būs, bet nu varētu uzlikti zilā krāsā, jā, pa gaismu runāju priekšā. Aizmugurējais gribu vispār pa ziemu arī nomainīt lukturu. Lukturīti. Es pat nezinu, kaut ko tādā tumšāko varbūt, jā. Varbūt vispār dizainu izmainīt viņai. Pagriezienus obligāti izmainīšu. Man īstenībā, nu pārāk nikni izskatās tie pagriezieni, jā. Originālē, izskatās kā javai kaut kādai. Tos es noteikti mainīšu nos, likšu priekšā, es vispār domāju kaut ko maziņākos likti, ja. Tā kā R1 modelim vai no CBR-am, vienalga kaut kam skrējušajam tipā, es mazākos. Un es domāju, viens no diviem vai no kristāla vai smoke. Smoke ir no, tas ir viens no viņa. Un LED, vairāk uz LED es velku. Izpūtēju obligāti, jā, to es gribu nomainīt, gribu uzlikt mazāku un skaļāku nedaudz. Pārāk skaļā nē, bet lai arī nav tik luskās, originālais, jo reizēm tās skaļie izpūtēji nodara. Ar moci braucu pa gabalu, kā tu skrien vai ko, neskrien vai braucu prātīgi vai neprātīgi, reizēm gāja vien. Nepaskatās pa labi pa kreisi, skatās ar mocītis laukās vai ko, nu jā, bet viņi nepadomā, ka mocītis varbūt brauc ātrāk nedaudz. Un dotās skaņas arī, ot, reizēm uzgāzēt vai ko, tad cilvēks uzreiz noraus un paskatās, paspēja kaut ko. Mocītis pats izdarīt, ne tikai mocītis, gājies arī pievērst uzmanību, tas ir viens. Tad, mūs ir pieksta lietus. Lieta. Tad, vēl ir lieta, redzēju ebajos, jā, kā plasmas apkārt motoram, jā. Ir divi veidi, tikai es nezinu, kurus labāk, jā. Viens ir tikai apakšā, kā haizivī, teiksim, tos izpūtējis nosēdz. To man ieteica māsīs asīgs uzlikti. Bet tur tā cena neaizskarās īpaši, zinu, tur tie baksi, 20-30 baksi, jā, plus mīnus, jā, vairāk vai mazāk. Vai nu visu pilno, un es paskatījos vispār, kā izskatās pilnais, tad nu izskatās diezgan iespaidīgi. Kaut gan, atkal man viena problēma ir, kā redzams, man ir šeit motora aizsargi, ir pusī otrā pusē, lielie vai mazie, es nezinu, nu ir prostie puļkīši visādi, visāda veida viņi, nu šitie diezgan nopietni. Ebaja maksā vispār atsaucīšana kaut kādi 900 lati laikam aizdara. Komplekts. Nu, ja es lieku sānēs plasmasus, tad man ir problēmas, uzreiz jāņem nost viņi, savādē, kas neko nevar izdarīt, bet tos es negribu ņemt nost, jo motors ir ļoti svarīga lieta, nu, komponents vispār mocim. Tā kā, iespējams, tikai apakšē to, es viņu saucu par haizils asti. Nu, tas ir viens no tā, kas vēl, ebē jau pasūtīju,
apkārt uzlīmes ripuļiem zilā krāsā. Tas ir tas, tas ir tas un tas, jā, tas kiveri arī, tas ir visu normāli. Un, protams, tas lielākais ir tas, kad es viņu pārkrāsošu. Man vajadzēs visu pārkrāsot. Jo, kā redzos, man priekšējais būris ir jau kaut kad krāsots iepriekšējiem saimniekam. Tonis vispār atšķirās galīgi pakaļā. Un nāksies man viņu visu pārkrāsot, jā. Atradīšu kaut kādu krāsu zilu, īpatnēju smuku un nokrāsošu. Sākumā vispār, es jau pirmā moci gribēju melnu. Man melni moči patīk, bet nu, es melnu negribu krāsot, tomēr. Kaut kā negribas. Naudas neizceļās, jā. Un tad man bija plānos vispār baltā krāsā. Jo balts vispār baigi labi izskatās. Es tā papētīju fāzu, viņas arī jau vienu beidzot bija ieraudzījis baltā krāsā. Tā nekur nevarēja atrast Google izmeklēs. Tieši uz šitādu modelim. Un nikni izskatās. Bet nu, es atstāšu zilo. Mēģināšu daudz tādā, kāda ir originālā tipa. Ja nē, tad es krāsošu, nezinu, Subaru Impreza zilajā krāsā STI. Kaut kas uz to pusi. Bet vispār, man bija plāns, tā kā man ir pasūtīta jakabūs, jā, un es arī, teiksim, kiveri sūtīšu. Melnu, nē, tomēr, ja mots ir zils, tad arī viss man būs zili. Man viņš vispār kostīs būs, izņemot biksēs augšē, zils ar melnu baltu. Melna elementi ir, zili būs. Jau ir zils, jā. Un balti, jā, es jau sāku domāt kaut ko šeit, tāds balts iet, jā. Šitā ten, saka, balts, kaut kas strīpas, aiz, te tās tukšums, atkal zilais, tas kā trīsturis un vispārējais. Kaut kas nedaudz, un man piesam sensīts teica, ka ot, arī šos varētu uz zilā krāsā nokrāsot. Te viņš nezinu, varbūt, jā, varbūt, nē, bet nu, es tos Photoshopā mēģināšu. Izmēģināt, iztestēt, kā īsti būs un kā īsti nebūs. Kas vēl? Nu, principā nezinu, es, nu, ko vēl varētu es viņam izdarīt, jo riepas tā jāmaina. Priekšē cimbari man būs jāmaina. Jā. Jo te jau viss padilis vairāk ir jāmaina priekšē. Tehnisku es neiziešu, tas ir vāks. Par aizmugrējo grūti spriesti, it kā. Nē, arī jau arī bļā, arī. Ir. Man par šitie nodilumi tā parādījies, ja? Pārsarā. Viena puse tā, viena tā. Tas ir tas, kad mēs divatā braucam. Ja es viens pats braucu, tad man viņas vienmēr ir ovālēs, jo es vienmēr šitā ten braucu. Divatā man ir savādāk. Tādēļ es saku, man nepatīk divatā braucu. Un nekad nav paticis. Jā, vienam tomēr ir labāk. Tā man būs pakaļa netīra. Nu, neko.